Re, viss ēters ir te! Kamera orķestrs Simfonieta Rīga, diriģenta Normunda Šnei vadībā un klarnetists Andrejs Zitmanis Latvijas Nacionālajā teātrī mēģina Romualda Kalsona skaņdarbu. Tas iekļauts šovakar gaidāmajā koncertā turpinājums Mūsu balsis, kas veltīts Latvijas Republikas Saeimas simtgadei. Balsī vienmēr bija spēks arī vēl pirms bija Latvija dibināta un vēl pirms Saeima bija dibināta. Mūsu balsīm ir spēks arī mūsu dziesmasvētā tradīcijā, kas ir 50 gadus senāka nekā pati Saeimas tradīcija. Un kas gan vēl labāk nepaust šo turpinājumu un mūsu balsu ideju, kā turpinājums mūsu mūzikas izcilības jomā, un tie ir jaunie solisti. Runāsim atklāt, bieži vien šie oficiālajie koncerti ir mazliet tāda, nedaudz tādu formālu, kaut kādu tādu garšu. Mēs centāmies tieši otrādi, un arī tas, ka šeit piedalās Rīgas doma kora skolas, jauktais koris, kas tiešām dzied fantastiski un ir gatavs turpināt latviešu slavenās kora dziedāšanas tradīcijas. Tas ir vienkārši vienreizēji mums ir prieks būt kopā. Georga Pelēņča, Romolda Kalsona, Pētera Butāna un citu autoru skaņdarbus līdzās Simfonieta Rīga un Rīgas doma kora skolas jauktajam korim atskaņos jaunie solisti. Pirmatskaņojumu piedzīvos Aigara Raumaņa skaņdarbs, kura solopartija uzticēta koklētājai Līgai Griķei. Skaņdarbs sauc Satikt tevi un tieši par to arī ir skaņdarbs, par to, kā ļoti gribas satikāt cilvēku, par vientulību, par pārdomām, par kopā būšanu, par sajūtām. Tā. Jā, manuprāt, tas noteikti iedaras šajā programmā, jo tas ir jebkurš, tāpat kā jebkurš Saeimas deputāts, tāpat kā jebkurš cits cilvēks. Mēs visi esam vienkārši cilvēcīgi un cilvēki, un mums katram ir kāds, kuru mēs vēlamies satikt, un iespējams tas izvīst cauri visam tam, ko mēs daram ikdienā. Arī lēmumiem, kurus pieņem Saeimā, un viss pārējais tiek balstīts uz mūsu kaut kādām cilvēciskām emocijām, kuras, manuprāt, ļoti svarīgi arī atcerēties šajos svētkos. Aigara Raumaņa vārds programmā minēts divreiz, arī kā solista. Viņa soprāna saksofons būs dzirdams Platona Buravickas skaņdarbā Pulss. Tāpat koncertā piedalīsies Reinis Tomiņš, Daniels Glājos un citi jaunie solisti. Saeimas simtgadei veltītais koncerts tiešraidē klausāms Latvijas Radio 3 klasika. Savukārt noskatīties to varēs šovakar 21.10. Latvijas televīzijas ēterā. Jānis Lācis, Krišāns Leitis, Latvijas televīzija.